Re, viss ēters ir te! Un šajā nedēļā sabiedriskie mediji svin jubilejas. Latvijas radio dzimšanas diena bija 1. novembrī, bet Latvijas televīzijā jubileja būs parīt 6. novembrī. Ētrā esam jau daudzus gadu desmitus, kur laikā ir noticis tiešām ļoti daudz. Kāda bija sabiedrisko mediju pirmsākumi un kādi ir šodienas izaicinājumi? Stāsta Dāvids Redenfelds. Latvijas radio pirmā translācija bija pirms 97 gadiem, 1925. Gadā. Kasetēs vairs nevar atrast pašu pirmo ziņu, ko radio atskaņojas sāko darbu. Iespējams, tas bija šis sveiciens Latvijai ar simfoniskā orķestra ierakstu. Halo, Latvija! Rīga, Madona, Kuldīga, Liepāja! Latvijas televīzijas pirmā pārraidītā programma bija pirms 68 gadiem, 1954. Gadā. Pirmā raidījuma ieraksts jāmeklē videotēkā. Tā bija filma Mājup ar uzvaru. Nesteidzies, izdzer pienu pietiks laika. Televīzijas arhīvos slēpjas daudz laika liecību, toskait par pašu televīziju. Lai notiktu translācija, starp ieraksta vietu un turni bija jābūt tiešai redzamībai. Vienu no sabiedrisko mediju vērtībām, neatkarību, nevar nepieminēt, atskatoties vēsturē. Kādreiz tā varēja parādīties tikai klusos zemtekstos. Tagad iegūtā iespēja runāt tieši un par visu jāsaglabā. Tajos laikos, varbūt, par ko mēs šobrīd iedomājamies, varbūt vairāk tika caur noklusēšanu, caur humoru un caur citām prizmām pateikts tas, par ko visi domā. Bet šobrīd tas ir ļoti būtiski – būt neatkarīgiem, būt godīgiem, objektīviem, patiesiem, un mēs to arī darām. Mēs esam pret karu Ukrainā, kas nav viegli visiem mūsu kanāliem, ir īpaši Latvijas Radio 4, kas vēsta krievu valodā. Mums ir vienmēr jāpatur prātā, kāda tad ir mūsu misija, kāda ir Latvijas televīzijas misija, un misija ir kalpot sabiedrībai. Līdz ar to mums ir diena no dienas, visu laiku jābūt tiem, uz kura satura paļaujās, kam uzticās. Mainījies šogad laikā ir daudz kas – tehnoloģijas, cilvēki un saturs. Attīstība bijusi strauja, bet raugoties uz rītdienu, darba vēl daudz. Radio, kad viņi dibināja, bija ļoti unikāls un vismodernākais uzņēmums, kāds vien var būt tehnoloģiju jomā. Tagad radio cer uz plašu attīstību tehnoloģiju jomā. Lai vārdu moderns, varētu teikt arī par šodienas radio iespējām salīdzinājumā ar citām valstīm. Latvijas televīzijā norāda, ka tagad par lietām, kas televīzijas cilvēkam ir pašsaprotamas, ir jācīnās. Mēs esam pēdējie sabiedriskie mediji, kas pārgāja audio-vizuālajā formātā uz augstu izšķirtspēju. Mums joprojām ir daudz akūtu deficītu tehnoloģisko vienību, kuras mēs visām varītēm cenšamies pierādīt, ka tās ir nepieciešamas. Lai attīstītos visi sabiedriskie mediji, toskait portāls lsm.lv, Ivars Sprieda uzsver, ka jāatrisina fundamentālie jautājumi. Šogad tika sagatavota koncepcija mediju apvienošanai, bet tālākas virzības šajā jautājumā nav. Latvijas televīzijas valdes priekšsēdētājs norāda, ka 13. Saimta arī nedeva atbildi par to, kāds nākotnē būs sabiedrisko mediju finansējuma modelis. Dāvids Frenefelds, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.